Godinot pazīstamo dzejnieci, Nacionāla patrioti triju zvaigžņu ordeņa virsnieci Broņislavu Martiževu 90. Jubilejas gadā Madonas novada bibliotekā un Lubānā norisinājās konference, kuras nosaukumā pašas dzejnieces sacerēti vārti – Vijoles stīga, Zemiņu stīga, Zem saules, pasaules simtskanīga. Konference pulcēja dzejnieces talanta cienītājus, kā arī vecāko klašu skolēnus skatuves runas konkursa uzvarētājus no Vidzemes, Zemgales un Kurzemes, kas bija sagatavojuši Martuževas dzejas vārsmas, tāpēc jo īpašs gandarījums, ka autors dzeju lasa arī jaunā paudze. Es uztvēru to, ko viņa ar to bija domājusi, un varēju just, ka viņai tiešām ļoti sāp. Viņai sāp, ka ienāca citas karaspēks, ka sākās karš, viņai tika atņemti tuvinieki. Viņa nācās dzīvot pagrīdē, un tieši dzejoļu krājumā ceļa krusti, tas bija ļoti spilgti jūtams, un es šo sāpi spēju uztvert. Viena no Broņislavas Martuževas dzejas pamattēmām allaž bijusi neizmērojumā tēvzemes mīlestība, un konferences iniciatore Madonas dzejnieces Armīte Radiņa uzskata, ka tieši šīs atziņas ir jāstiprina šodienas sabiedrībā. Mēs vēlamies, lai tās mūsu kultūras vērtības nepazūd, lai mums veidojas pamazām tas mazais kultūras kanons, tā literatūras sadaļa, kurai mēs esam Madonā ļoti bagāti. Un tur varētu būt gan Andrejs Eglītis, gan Martuževa, gan Līce. Es domāju, ka tas ir tikai tāds aizsākums, jo mēs esam izgodājuši Andreju Eglīti. Tagad Martuževas kārta rudenī mēs izgodāsim Leonu Briedi. Viņš jau ir apsolījies pie mums būt 18. septembrī. Tā kā es domāju, visi šie cilvēki sasaucās savā starpā, sasaucās vārdos un nezinu, kas ir tas labākais, ko kurš var izdarīt Latvijai, bet uzrakstīt kaut ko labu, kas paliek un ko var lasīt. Es domāju, ka tā ir vērtība. Sarīkojums pulcēja ļaudiskam pazīstamo un tuva bijusi dzejnieces Daļrade. Viņu vidū Martuževas dzejas zinātāja un pētniece Anna Egliena, bet tautā iemīļotās melodijas ar dzejnieces vārdiem dziedāja mūziķi no grupas Baltie Lāči. Šodien mēs varam tikai mācīties, jo viņa bija gatava maksāt visdārgāko cenu, citi samaksāja, viņai laimējās, un patiesībā viņa nodzīvojusi ārkārtīgi skaistu garu mūžu un saglabājusi vērtību mēru, ko var mācīties un ņemt un smelt. Tā kā Latvijā sākās tā krīze, un es atbraucu stāstu broņai, kad krīze, cilvēkiem pārskaitās nenormāli. Tā ir krīze. Ko tu runā? Man liekas, viņa labāk vēl pateica, mazliet skaistāk, kolorītāk, bet es tā tuvu tekstam mēģināšu atkārtot. Krīze ir tad, kad tu ēd balandu, krīze ir tad, kad nav mājās maizes, ko ēst. Mums visiem prātā ir viena krīze. Lūk, tas man atmiņā patika, kad es atcienu, neraustiet Dievu, viss ir labi. Vajag vienkārši strādāt. Noslēgumā konferences dalībnieki pulcējās dzejas pieturā Lubānas vēsturisko liecību izstāžu zālē, kur iekārtota autorē veltīta ekspozīcija un nolika ziedus Broņislavas Martuževas atdusas vietā Lubānas jaunajos kapos. Savukārt 28. maijā Lubānā notiks pirmatskaņojums. Sigvarda Kļavas diriģētā Latvijas radio kora dziedājumā skanēs latviešu komponistu jaundarbi ar Broņislavas Martuževas vārdiem.